Labvakar, RTV skatītāji! Par visu, kas aktuāls Latvijas reģionos, uzzināsiet turpmākās pusstundas laikā Latvijas ziņās. Mans vārds ir Solvita Stara. Un par ko tad šovakar ziņās stāstīsim? Vēja turbīnu parku Dobelē visticamāk nebūvēšot. Tie monstri tiek likti melorētās zemgales vislabākajās zemēs. Es uzskatu, ka tas ir aplams, pilnīgi aplams risinājums. Izsola Ventspils brieža dārza ganām pūku. Man skumīgi. Jā, es kad 7 gadu nostrādēju un man te tas patīk un principā es skumīju, ka priešdārus aizstās, es ciet. Lai gan vairākas pašvaldības izteikušas iebildumus, valdība šodien pēc dažu stundu ilgām diskusijām atbalstīja vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas piedāvājumu līdzšinējo 119 vietvaru vietā izveidot 36 pašvaldības un ļāva ministrijai turpināt nepieciešamos darbus administratīvi teritoriālās reformas īstenošanai. Diskusiju laikā virkne pašvaldību pārstāvi kritizēja varam izstrādāto informatīvo ziņojumu. Piemēram, Rūjienas novada pašvaldības un uzņēmēja pārstāvi kritizēja ideju pievienot Rūjienu Valkai nevis Valmierai. Iecavas novada domas pārstāvis pauda kritiku, ka Iecava tiks pievienota Bauskas novadam, bet Priekulas novada domas pārstāve aicināja nepievienot novadu Liepājai, bet dot apvienošanās procesam pārejas periodu. Aizsardzības ministrs Artis Pabriks uzsvēra, ka gadījumā, ja šī valdība nesāks administratīvi teritoriālo reformu tagad, tad tā tiks atlikta vēl uz 20 gadiem. Ministrs aicināja pašvaldības nākt klajā ar ierosinājumiem, ko tās varētu uzlabot savā darbā jaunās reformas ietvaros. Savukārt premjers Krišānis Kariņš pateicās pašvaldību lietu ministram Jurim Pūcem par sagatavoto ziņojumu, jo tas neesot bijis vienkāršs uzdevums. Siguldas pirmskolas izglītības iestādē Tornīši, kurā audzēkņiem konstatēta akūta zarnu infekcija, ēdināšana līdz šim notikusi nelegāli, tā informē pārtikas un veterinārijā dienestā. Pirmskolas izglītības iestāde Tornīši nesot bijusi reģistrēta pārtikas un veterinārijā dienestā, tātad līdz šim ēdināšana tur notikusi nelegāli un nereizi nav pārbaudīta. PVD konstatējis vēl divas dienestā nereģistrētas izglītības iestādes, un tās ir Pumpurdārs un skola Baltais Flīģelis. Tāpat konstatēts, ka starp izglītības iestādēm tiek nodrošināta nelegāla pārtikas pārvadāšana, ko veic SIA Point to Point. Visos gadījumos, kad konstatēta nereģistrēta darbība pārtikas apritē, ir sāktas lietvedības administratīvā pārkāpuma lietā. Kopumā Siguldā pārbaudītas 12 izglītības iestādes un galvenais pārtikas veterinārā dienesta secinājums esot, ka izglītības iestādēm ir nopietni jāstrādā pie ēdināšanas procesa uzlabošanas, jo praktiski katrā iestādē ir konstatēti kādi pārkāpumi. Izmeklējot zarnu infekcijas izplatības cēlonis Siguldā, dienests nopietnu higienas prasību pārkāpumu dēļ apturēja SIA Jelgavas augļu dārzeņu apstrādes ceha darbību. Tur dienests konstatējis higienas prasību pārkāpumus, kas saistīti ar produktu izsekojamību, kā arī neatbilstošu uzglabāšanas temperatūru fasātiem dārzeņiem. Nepieciešamo plus 6 grādu vietā tie uzglabāti plus 13 grādu temperatūrā. Vides pāraudzības valsts birojs būtiski samazinājis uzņēmuma Eolus iecerētā vēja elektrostaciju parkā Dobelē un Pienavā pieļaujamo turbīnu skaitu, kā arī uzlicis attīstītājiem vairākus ierobežojumus. Uzņēmējs skaidro, ka visticamāk uzbūvēts tikšot tikai Pienavas parks ar 22 vēja turbīnām, to izveidē investējot ap 100 miljoniem eiro, vairāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Pieteikums par vēlmi izveidot Dobeles un Tukuma novados Latvijā lielāko vēja elektrostaciju parku no uzņēmuma Eolus tika saņemts jau 2016. Gadā. Visu šo laiku vērienīgo ieceri pavada iedzīvotāju iebildumi. Aicinājumu nepieļaut vēst būvniecību parakstījuši 10 000 cilvēku. Tie monstri tiek likti melorētās zemgales vislabākajās zemēs. Es uzskatu, ka tas ir aplams, pilnīgi aplams risinājums. Un es arī neticu, ka meliorācija, piemēram, varēs izveidot tā, ka grobiņā pārpurvojās visas zemes. Būs arī mūsu labās zemes tādas pašas. Ietekmes uz vidi novērtējuma ziņojumā 51 turbīnas vietā atļauts būvēt vien 35. Tādējādi par 70 metriem palielinot attālumu līdz ciematam un gandrīz uz pusi līdz dzīvojamajām mājām. Attīstītājiem uzlikts arī stingrākas prasības gan būvniecības, gan eksploatācijas laikā. Ilgāk jāveic putnu un cikspārņu monitorings trūkšņu līmeņu pētījumu un 12 turbīnām jāizveido pretapledošanas risinājumi. Uz apspriedu sanākušajiem uzliktie ierobežojumi gan nešķiet pietiekami. Tad ir jautājums, vai Tukuma novads zaudēs vai iegūs?
kur paliks jaunās ģimenes, vai viņas nāks uz to džūkstas pagastu dzīvot, vai no Pienavas nebraukt projām jaunās ģimenes. Bažas par to, vai ierobežojumi tiks ievēroti, vairo arī tas, ka 3 gadu laikā uz tikšanos nav atbraucis neviens pārstāvis no Eolus Zviedrijas mātes kompānijas. Kā jau kurā akciju sabiedrībā, tā teikt, kompānijas vērtība tiek noteikta pēc akciju vērtības. Un tādā brīdī, ja mēs kaut ko gatavot tos neievērot, es domāju, ka tas atstāt ļoti lielu iespaidu uz kompānijas vērtību kā tādu. Attīstītājs gan atzīst, ka Dobeles parks iespējams arī netikšot uzbūvēts, bet darbs pie Pienavas parka turpināšoties, jo arī 22 turbīnu izbūve ar visiem ierobežojumiem būšot rentabls pasākums. Par atļauju veidot parku vēl būs jābalso arī deputātiem. Un sapratām, ka mūsu likumdošana ir autiņu lomā, bērnu autiņu lomā. Kas mums pietrūks? Mums ļoti daudz kas pietrūks, kas attiecās tieši uz šo kompensāciju un garantiju mehānismu tiem iedzīvotājiem, kurus skars tātad dažādas šīs jaunās tehnoloģijas vai jaunās iekārtas. Ietekmes uz vidu novērtējuma ziņojums ir derīgs 3 gadus, un to laikā attīstītājiem ir jāiesniedz domē iesniegums, pēc kā pašvaldības deputātiem 60 dienu laikā jāizdara sava izvēle. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ventspilī netālu no Bušinieka ezera atrodas briežudārs, kas darbojas jau kopš 2006. Gada. Pašvaldība nolēmusi pārtrauktā darbību un 38 dzīvnieku ganāmpulks šobrīd tiek izsolīts. Kā skaidro Ventspils pašvaldības pārstāvi, lēmums netika pieņemts vienas dienas laikā. Jau pirms 2 gadiem, kad Āfrikas cūku mēra dēļ nācās likvidēt tur mītošās meža cūkas, tika secināts, ka rentablai briežudārs darbībai nepieciešams ieguldīt. Un vairāk skaidro Kurzemes televīzija. 32 hektāru lielajā teritorijā šobrīd mīt 6 dambrieži un 32 staldbrieži, kur jau drīzumā dosies uz citu mājvietu. Lēmums ar oktobri slēgt briežu dārzu tik pieņemts ņemot vērā vairākus faktorus. Viens no tiem, ka gadu laikā ir krasi augusi konkurence šai nozarē, un lai Ventspils briežu dārzs spētu arī turpmāk darboties, tajā nepieciešams būtisks finanšu ieguldījums infrastruktūras uzlabošanai. 13 gadi ir pagājuši, un faktiski šis te žoks, kas tajā laikā bija tik būvēts, viņš būtu jāatjauno, tās ir diezgan ievērojams investīcijas būtu jāveic. Nākamais arī, protams, arī ganības būtu jāatjauno. Nu un paši dzīvnieki būtu jāveic viņu nomaiņa pret citiem. Ja būtu faktiski visi šie jāizved un jāatved pavisam citas raudzes dzīvnieku vietā. Dzīvnieku uz Ventspils pilsētu ir atceļojuši no Sauveļas, un apmeklētājiem tos visbiežāk izdevies sastapt tikai to barošanas laikā. Tie nav pieredināti, un pie lielāka skatītāja pūļa visbiežāk slēpjas. Ja var redzēt, kā tas dzīvnieks uzturas brīvā mežā, nevis teiksim, tā kā nevisim, nelielā aiz žoga, tas piestā vidē, nezinu, kaut kas līdzīgi tā kā pie kūti. Te viņi jūtas brīvi, ļoti labi jūtas. Un tā no paša sākuma ir bijis tā filozofija. Un man tik tiešām par to ir bijis prieks, ka tāda bijis pieeja. Briežu dārzs bija ne tikai kā turisma objekts, bet arī vieta, kur izglītot sabiedrību – skolēnus. Klases no dažām skolām šeit tik gadu ieradās, lai nodotu dzīvniekiem savākto pārtiku – zīles, ābolus un citas dabas veltes. Man skumīgi. Jā, es kad 7 gadu nostrādēju, un man tie tās patīk, un principā es skumīju, ka briežudārs aizstās ar ciet. Daudziem cilvēkam viņi patīk, mums ir pastāvīgi klienti, kas ar bērniem jau, bērni jau izauguši, gandrīz, ka sāk no maz augumu, tagad jau pieauguši cilvēki un atnāk pie mums. Šobrīd ir tā saucamais bauru laiks, kad dzīvnieki vairojas. Pārvaldnieks stāsta, ka tas netraucēs ganāmpulku pārvešanai, jo līdz tam šis periods būs jau beidzies. Daļa teritorijas, kurā šobrīd dzīvnieku uzturs pieder pašvaldībai, bet daļa ir Latvijas valsts mežu īpašums, kur tiek plānota nomas līguma saistību pārtraukšana. Nākotnes vīzija, kas turpmāk atradīsies šajā pašvaldības piederošajā teritorijā, pagaidām nav zināma. Tāpat, kā vēl nav zināma, ganāmpulka jaunie īpašnieki. Zane Rutu Inč Žodziņš, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Un ziņu turpinājumā vēl skatieties. Sarkaņu un Burtnieku baznīcās godina Eiropas kultūras mantojumu. Krāsa vietām atlupusi, pelējums vietām pat krāsojumu bija nolobījos pilnīgi līdz kokam. Kinologi tiekas biatlona sacensībās.
Galvenais jau pavadīt laiku ar savu mīluli kopā. Aizvadītās nedēļas nogalē visā Latvijā notika Eiropas kultūras mantojuma dienas un dažādi to pasākumi aizvadīt arī Latgalē, to vidū, jo īpaši liela uzmanība pievērsta Marijas brīnumdarītājas svētgleznai un Sarkaņa Romas katoļu baznīcai Rēzeknes novadā. Šī vieta īpaši ar to, ka līdzīgi kā uz Aglonu, arī uz šajieni dodas svētceļnieki, turklāt pērn, baznīcas iekštelpas un līdz ar tām vairākus simtus gadus senā svētglezna restaurēta. Eiropas kultūras mantojuma dīna sitamā raizī veļtietas restaurācijai, ja tā kā īķa pirmā goda atjaunota baņņēcei svātglezna, esam Sarkaņūs Ļenģu pogastā. No laukakmeņu mūra būvētajai Sarkaņu Jaunavas Marijas bezvainīgās ieņemšanas Romas katoļu baznīcai ir gandrīz 160 gadi, un tās centrālajā altārī izvietota Marijas brīnumdarītājas svētglezna, kas ir otra ievērojamākā dievmātes svētglezna Latgalē. Tās autors nav zināms, un tikai restaurējot un veicot tehnisko izpēti, atklāts, ka glezna ir daudz senāka nekā līdz šim uzskatīts. Pēc informācijas vairākiem avotiem, tad tie ir darinota 15. vai 16. gadsimtā. Un no seniem laikiem, tas iespējams arī no 17. gadsimta, šeit nok daudz svētceļnieku, kur cilvēki saņem daudz dieva žēlestību. Kleita ir vēlākā laikā dāvināta, rīze ir dāvināta, rāmas ir dāvināts, un tas katrs nāk no sava laika. Viss kopā šīs detaļas. Šie rāmi, šis koka dēlis, uz kura viņi bija uzlikti, es domāju, ka tur tieši viss tas komplekss, tas viss rada kopā tieši to īpašo. Un arī tas, kad arī kā šie cilvēki jau iepriekš minēja par to, ka šī dievmāte, šī glēzna, viņa runā ar cilvēku. Tie ļoti svietīga vīta, kur mums tiešām jopmekļi ir vērts, un tie ir īpaša vīta, jo baznīca ir nūmaļus, tad kalņā pazaceļamies pēc viesturiskiem avotiem. Sarkaņu svātglezna ir sanoka, kā Aglonas svātglezna un arī svātceļuma vīta ir sanoka. Eiropas kultūras mantojumu dienu pasākumā restauratores un draudzes locekļu stāstos ieklausījās vietējie iedzīvotāji, gan arī skolēni un viesi no attālākām vietām. Ar svētgleznu saistītas daudzas liecības par izglābšanos un izveseļošanos, un ir svarīgi kā vēsturi tā garīgās vērtības saglabāt no paudzes paudzē, uzskata pasākuma dalībnieki. Ļoti daudz cilvēku, prieks, ka daudz bārnu. Es domāju, ka tas ir īpaši bārniem. Jīnazina, ni tos viesturiskā kuļīkās, tas bija tik seņi. Es domāju, ka noteikti kādam īkrata sirdī, noteikti kāds par to padomojas. Ļoti brēnišķīgs pasaukums, vairāk tādu vajadzētu. Šogad Eiropas kultūras mantojuma dienu galvenā ideja ir pievērst uzmanību restaurācijas sasniegumiem, nozarei un profesijas attīstībai. Tieši tāpēc skolēniem rādīt arī praktiski darba piemēri un stāstīts, ka tieši baznīcās esošo svētgleznu restaurācija ir smags un sarežģīts darbs. Tas, ko var izdarīt, šis mitrums un apstākļi un plus vēl arī laiki, kam mēs esam gājuši cauri, kad nevienmēr kristietība ir bijusi akceptēta reliģija šeit. Un tā tad no baznīcām nāk ļoti dažādos stāvokļos glēzni, bet tas mantojums ir ļoti liels, bet mums ir arī ļoti spēcīgi restaurātori, kas veic ļoti profesionāli un ļoti augstā līmenī savu darbu. Līdz ar to mums ir noteikti ar ko lepoties visas Eiropas kontekstā. Restaurācijas tematikai veltītie Eiropas kultūras mantojuma dienu pasākumi visā Latvijā notiks vēl līdz 15. septembrim. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Savukārt Burtnieku evaņģēliska luteriskā baznīca ir viens no Vidzemes vēlīnās gotikas un baroka paraugiem. Baznīca reiz nodega, tad to atjaunoja un pagājušā gadsimta 60. gados to draudzei atsavināja. Šobrīd baznīca tiek atjaunota nu jau 30 gadus, un kultūras mantojuma dienās tika demonstrēta kā piemērs pārdomātai restaurācijai. Turklāt bija arī Vidzemes televīzija. 80. gadu beigās Burtnieku baznīca bija izlaupīta, izpostīta un viss sēku kompleks ieaudzis krūmos. Tobrīd 26 gadus baznīca bija bijusi pamesta. Tās restaurācija sākās līdz ar draudzes atjaunošanu un viss vēl nav padarīts. Tāpēc Burtniekos rēķina, ka restaurācija rit jau 30 gadus. Visilgāk atjaunota kancele, altāris un altāra telpa. Kanceles restaurācija gāja apmēram 10 gadus tādiem epizodiskiem posmiem, jā, jo finansējums nebija no tās, nu, tā saka, dāsnes, ja, tikai cik bija apmēram tas līdzekļi tādā
apjomā kaut ko taisījām. Kancelē trūka daudz detaļu un vienīgā liecība par to, kāda tā varēja izskatīties, bija 6x9 cm neliela fotogrāfija. Pēc atjaunošanas darbu paveikšanas atradās vēl viens foto, kur kancele ir redzama no otras puses. Vajadzēs izdarīt nelielu labojumu, bet vislielākoties atbildes tam, kā bijis agrāk. Savukārt daļa no altāra bija pārvesta uz rundāli, daļa detaļu glabājās baznīcā, un tās visas bija ļoti sliktā stāvoklī. Krāsa vietām atlupusi, pelējums vietām pat krāsojums bija nolobījos pilnīgi līdz kokam. Un koks jau no pelējuma ietekmē bija kļūst mīksts. Uz tādu sabojāt koks un vispār nekas neturās. Viens krāsojums neturās. 1689. Gada krāsojums gan nebija šāds. Tolaik altāris bijis balts ar zelta un melniem elementiem. Altāris ir restaurēts tāds, kādu to pārkrāsoja 18. Gadsimta sākumā. Tie mūri un tie priekšmeti, un tos jau mēs sataisīsim, bet baznīcas galvenais uzdevums jau ir tomēr to saturu saglabāt. Draudze ir tik daudz pienākumu, patreiz nāk vēl klāt, tieši tā birokrātija, jo tie līdzekļi, kas ir saziedoti dievu darbām, mums nākas atdot šai birokrātiskai mašīnai. Baznīcā vēl joprojām redzami mitruma nodarītie kaitējumi. Nākamais darbs šobrīd esot atlikt vietā solus, kuri atjaunota grīda, un restaurēt ārdurvis un veikt salīdzinoši izpostīto ērģeļu izpēti. Laura Akmentiņa, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija. Jau vairāk nekā 10 gadus Valsts robežsardzes koledža organizē starptautiskas kinologu biatlona sacensības. Tajās kopā ar saviem mīluļiem startē un vairākus kilometrus garu šķēršļu trasi mēro ne tikai robežsargi, bet arī sportisti tautas klasē. Dalībnieku skaits ar katru gadu pieaug, un šajā reizē sacensībās pārstāvēt arī Lietuva, Igaunija, Moldova un Baltkrievija. Visdažādāko šķirņu pieredzējuši valsts robežas sargi, sporta profesionāļi un mājas mīluļi kopā ar saviem saimniekiem un kinologiem nostājušies ierindā. Svinīgi paceļot valsts karogu, tiek atklātas starptautiskās kinologu biatlona sacensības Latvija 2019, ko organizē Valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas dienests. Sacensību galvenā ideja – popularizēt kinologiju un sportu ar suņiem kā Latvijā, tā visā Eiropā. Tad pats galvenais mērķis ir, lai paaugstinātu šo te līmeni visās šī te reģiona valstīs un arī Eiropas Savienībā kopumā. Izvērtēt to darbu, ko kinologi ir ieguldījuši savos dienesta suņos, arī civilie kinologi, kas nodarbojas ar sportu. Sacensības norit profesionālo un taktisko apmācību centra mācību poligonā Janapole netālo iz Rēzeknes pilsētas, kur izveidot aptuveni 9 km gara trase ar šautuvi, kā arī mākslīgiem un dabīgiem šķēršļiem. Kopumā sacensībās piedalījās vairāk nekā 80 dalībnieki no 5 valstīm. Daļa bija profesionālās klases jeb tiesību sargājošo iestāžu pārstāvji, bet citi piedalījās tautas klasē. To vidū arī vairāki bērni, pārstāvētas arī sporta biedrības. Mums ir foršs treneris, cietuma kinologs, kurš piesaista ļoti daudz interesants ar suņiem, kas ir. Trenējamies. Mēs šobrīd esam ap kādiem 60 pāri biedriem. Šīs ir gada gaidīgākās sacensības, bet ne visiem 60 gadiem, mums 6. Katru gadu vinnē no dažādām valstīm. Nav tā, ka vinnē tikai latvieši vai vinnē tikai Baltkrievi, piemēram. Ja? Bet katru gadu šis te līderis mainās. Kinologu biatlona sacensības pilgtākie dalībnieki izstāsta vairāk par trasē piedzīvoto un saviem mīluļiem. Tas ir Patriks. Šobrīd viņam jau ir 7 gadi. Visi brīnās, ka viņš vēl skrien. Bet es viņu tā cenšos uzturēt formā. Mēs ar mazo suni pirmo reizi skrien virs ar lielo suni, tad mēs izdomājam, pamēģināsim mēs ar, vai mēs varam vai nevaram. Pēc 5 suns varētu vēl vienu skriet, es diez vai. Galvenais jau pavadīt laiku ar savu mīluli kopā. 4 gada sabaki, ruskai apčārkas dies. 4 gadi sunim, tas ir krievu aitu suns. Pagaidām vēl nevisai labi strādā, bet cerams, ka citus gadus būs labāk. Visur ir grūti, visa trasa ir smaga. Starptautiskās kinologu biatlona sacensības Valsts robežsardzes koledža organizēja jau 14. Reizi, un arī šajā gadā laureāti dažādās disciplīnās ir no visām pārstāvētajām valstīm. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.
Šogad tika izveidots jauns turisma maršruts Baltu ceļš, kas iepazīstina ar kuršiem, zemgaļiem un sēļiem, to senajām dzīvesvietām, arheoloģiskajām ekspozīcijām un amatnieku centriem. Arī Talsu pusē ir vairākas vietas, kas vēstī par kuršu laiku. Talsu vecpilsētā darbojas vairāk amatnieki, darinot māla traukus, šujot arheoloģiskos kreklus un aužot senas jostas. Tāpat par senču rakstiem, zīmēm un tautas dainām iespējams uzzināt iztaigājot folkloras taku Jāņkalnos. Kuršu liecības devās izpētīt Talsu televīzija. Talsu pilskāns bija senās kuršu zemes Vanemas centrs un viens no vislabāk nocietinātajiem senās kursas pilskalniem. Veiktajos arheoloģiskajos izrakumos iegūtas vairāk nekā 4000 senlietas. Ir atrastas liecības par pirmo medicīnas namiņu, kādus graudus audzējuši pilskānā dzīvojošie ļaudis, sadzīves un bruņojuma lietas. Tie pētniecības rezultāti ir bijuši tik ļoti ievērojami un slaveni, ka 1937. Gadā 12 Eiropas valstu vēsturnieki brauca uz Talsiem uz šo mazo kurzemes pilsētiņu skatīties, kas tad ir atrasts un ar ko mēs esam slaveni. Kurši ir bijuši prasmīgi amatnieki, darinājuši apģēbu, rotas un citas dzīvē nepieciešamās lietas. Senas lietas mūsdienīgā izpildījumā top radošajā darbnīcā Patrepe. Darbnīcas meistaris savas zināšanas nodod arī citiem, organizējot tematiskas meistarklases un ļaujot interesentiem apgūt senus ārodus. Mēs jau to neizdomājam, mēs vienkārši skatāmies, kas ir bijis agrāk, un it kā mēģinām viņu taisīt mūsdienām, bet mēs mākam arī izveidot senlietas, ja? Tādas, kā viņi agrāk bija, ja? Kā šeit tie arheoloģiskie krēkli, kas ir šūti ar rokām. Kurši traukus izgatavoja no māla, bet atšķirībā no latgaļiem tie bijuši ļoti vienkārši. Kādus māla traukus veido mūsdienās, iespējams apskatīt keramikas darbnīcā Ciparnīca. Bet Jāņkalnos var iepazīties ar folkloras mantojumu, šeit godā latvisko dzīves ziņu. Var arī uzzināt, kā dzīvot veseliem, kā sevi dziedināt. Var uzzināt par zīmēm, mūsu baltu vai senču, es teiktu, zīmēm un simboliem. Ko vēsta dainas, kāds ir to tas saucamais kodētais varbūt vēstījums. Lai gan oficiālajā Baltu ceļa maršrutā iekļautas vien trīs apskates vietas Talsu novadā, kā uzzinājām šajā ekspedīcijā, kuršu liecības atrodamas arī citviet. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Kanālā RTV turpinājumā vēl skatīties raidījumu ikdiena. Tur jau studijā mana kolēģe Laura Akmentiņa. Sveika, Laura! Par ko tad šovakar stāstīs? Sveika, Solvita! Labvakar RTV skatītājiem! Šovakar raidījumā ikdiena dodamies uz Grobiņas novadu, kur kādu iedzīvotāju nebūtu neiepriecina situācija, ka viņa mājai blakus esošajā mazdārziņu kooperatīvā saimnieki ir izveidojuši bioloģisko atkritumu izgāstuvi. Nama saimnieks tiešām nebūtu nav priecīgs par šo situāciju, bet dosimies arī uz robežu pusi, kur uzzināsim, kā darbojas skola, kur bērni paši sevi novērtē, tāpat arī vēl citi interesanti temati. Ziņā šovakar tas arī viss. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiekamies atkal rītvakar pulksten 9:00 kanālā RTV. Visu labu!